Ņujorka, Manhattana, mūsdienas. Izstādes atklāšana modernās mākslas muzejā. Te ir mākslas pasaules ietekmīgie. Starp viņiem, kā zivs ūdenī, Vija Selmins, māksliniece. Dzimusi Rīgā, kopš bērnības augusi Amerikā. Was very shy and very I was like still getting over my immigrant status, so to speak. Taka, you know. Un ir viena no visievērojamākām māksliniecēm ASV. Asa, jaudīga, noslēgta. Mēs esam pirmie, kas filmē viņas darbnīcā Soho. Vija pavairo pasaules, kopē priekšmetus, planētas, fotogrāfijas, jūru, zvaigznes. Īpaši zvaigznes, bezgalība kā plakne. Have to repaint the whole thing again in relation to a slightly different ground. And this is how I've been doing this, like two steps forward, one step back. Two steps forward, two steps back. One step forward, three steps back. Bet es jau esmu tāda baigi vietoja, tāds cilvēks, kas... Bet man ir bijis liels mūžs ar daudziem draugiem un visādi pa pasauli gadiem. Iepazīstieties, Vija Celmiņš.